tas bija upītes. Jāmoķi, jāmoķi, būs, būs, te jābūt. Nu? Ko es tev teicu? Mamma. Nav liela zivs. Ā, ir gan, jā. Ā, a ko es tev teicu? Es nepošu. Ņem, ņem. Pagaid, pagaid. Redzējies, kur voblēt? Jā! Esi klips točno labi. Redz kā Taņiņš paaugs iet kulīju. Jāsas par tiek zvējas, to tāds Taņiņš pats, kur ir paaugs. Papiņš? Nu tā būs papiņš, jāsas nav mani. Tā. Ir papiņš, ne? Ir, jā.
mēriņš ir. Atvien tā. Ko tad? Taimi. Taimi, mani.